Turpinam raidījumu, kā labāk dzīvot, un šodien runājam par bezmaksas datoru apmācības programmu senioriem. Es uzsveru šo vārdu bezmaksas. Un studijā Juris Gulbis, Ingrīda Priedīte un Vanda Pabērza. Gulbjakungs, es lūkšu jums izstāstīt par šo grāmatu, kura pēc šo kursu beigšanas paliek kursu beidzēju rokās. Kas tā ir par grāmatu? Jā, protams, ka katras zināšanas, lai viņas nepazūstu, viņas ir jāatkārto un jāatsvaidzina regulāri. Un tad mēs varam tās zināšanas regulāri arī praksē izmantot. Un ar šādu mērķi mēs šogad visiem kursu beidzējiem arī dāvinam grāmatas, kurās ir atspoguļot šo te kursu saturs un tāda pamācība arī internetu un galveno lietojumu lietošanā. Un grāmata ir pieejama tāpat kā apmācības gan latviešu, gan krievu valodā. Viņi ir bez maksas. Un tur ir, teiksim, daudz tādas svarīgas lietas, gan kas tiek apgūtas mācību procesā, piemēram, arī kāda ir uzziņa portāla. Es atvainojos, varbūt jūs varat droši šīs sadaļas arī nolasīt mūsu klausītājiem. Jā, droši, varbūt ne visas, bet manuprāt, svarīgākās es, protams, nolasīšu par internetu uzbūvu, par to, kāda kļūda paziņojuma var nākt jums no datoriem. Arī ļoti svarīga lieta, starp citu, drošība internetā, par ko daudz arī tagad uztraucās par to, kā nepiesārņot savu datoru ar vīrusiem, kā netikt pazemotam internetā, ļoti svarīga tēma. Arī par galveno pakalpojumu izmantošanu internetā portāls www.latvija.lv, arī par e-pasta izmantošanu, par to pašu Skype, lai jūs varat mierīgi aiziet mājās un apskatīties, kā šīs lietas strādāja mierīgākā vidē ar savu datoru, varbūt un pamēģināt varbūt kaut ko, kas ir aizmirsies no mācībām. Vandes kundze, jūs minējāt, ka jūs datorā spēlējat arī kārtas. Vai jūs spēles, nevis kārtas? Nu, pārsvarā kārtas. Tomēr, vai jūs veicat arī maksājumus komunālos šobrīd? Ziniet, neveicu. Tāpēc, ka man vienkārši nav bankā kontu, un tik tāpēc es neizmantoju. Un jūsu draugi, radi, paziņas, kaimiņi šādā veidā norēķinās? Jā, norēķinās gandrīz. Vai jūs esat ar viņiem runājis par datu aizsardzību? Jo, teiksim, ļoti bieži ir tā, ka cilvēkam tiek piedāvāts, ka piedalieties mūsu spēlē, ievadiet šeit savus konta numurus, un tad jūs varēsiet laimēt to un to. Cik tas svarīgi ir jums? Labi, jums pašai personīgi nav šis konts bankā, bet jūsu draugiem paziņām... Es varētu pateikt, ka es, ja man tādu pienāktu ziņu, es noteikti uz viņu neatbildētu, jo man kādreiz mobīlējā tādu ienāk. Es vienkārši neatbildu. Tā bija tā jūsu pirmā pieredze un praksa, caur mobilo telefonu. Jā, diemžēl tā bija, bet es noteikti neatbildu uz tādiem zvaniem. Cik bieži kursu apmeklētāji paši interesēs par šīm lietām, ko Gulbi kungs jau uzsāka par savu datu drošību? Jo tomēr laikam viens no iemesliem šo kursu apmeklēšanai ir arī veikt šos komunālos maksājumus internetā. Par datu drošību seniori noteikti ir piesardzīgāki kā jaunieši un būs apdomīgāki ievadot kaut kādus datus. Maksājumu veikšana ir tā, kas interesē daudzus, bet ir arī tādi, kas to jau dara, izmanto bankas pakalpojumus, kur var aiziet bankā un uz vietas palūkt, lai viņiem palīdz izmantojot internetu banku samaksāt. Praktiski kursos mēs paskatāmies teorētiski, kā to darīt. Tiem, kur ir paņēmuši līdzi kādu konkrētu maksājumu, izdodas arī uz vietas izdarīt drošāk, kad kāds ir blakus. Jā, bet tomēr kursi beigsies, bet maksājumi nāks jebkurā gadījumā. Nu, kursu mērķis ir dot šo drošības sajūtu, kad to varēs izdarīt pēc tam arī pats, viņi jau dara paši, tikai drošāk ir tad, ka kāds pastāv blakus. Un grāmatiņa arī ir ļoti labs palīgs, jo grāmatā ir vairāk informācijas nekā var kursos izdarīt un paspēt visu, un tad ir tā, kad mājās aizejot līdzi un atnākot uz nākošo nodarbību, seniori arī jautā, nu, ka tur bija vēl tāds, mēs papētījām to, mājās izdarījām to. Par kādām lietām vēl jums ir nācies seniorus pārliecināt, ka tas nemaz tik sarežģīti nav. Vajag tikai sākt to darīt.
tas laikam ir galvenais kursu moto, kad tas nav tik sarežģīti. Un arī lielākais kompliments, manuprāt, ko es kursos esmu saņēmusi, kad viena sieviete teica, paldies, ka jūs man atņēmāt tās lielās bailes no datora, jo līdz šim braucu ar mašīnu un pie luksofora stāvot jau domāju, kura poga būs datorā jāspiež. Ja izdodās noņemt bailes no datora, tad ir viss kārtībā. Jums, Vandes kundze, bija bailes vai tomēr tā ieinteresētība ņēma to virsroku? Vairāk tā ieinteresētība. Tā man tā vairāk, jo es tā vienkārši visi kaut ko skatās, un tā es domāju, man arī vajadzētu kaut ko paskatīties. Avīzes nepērku, tagad es vismaz zinu, kas notiek. Man tagad ir e-pasts. Tas vai nezinu, kā tas darbojās, tā kā es ļoti daudz iegūšanu izkursos. Bet šobrīd varbūt ir tāds brīdis pienācis, ka jūs jau ar savām priekšzināšanām saviem mazbērniem tomēr varat jautāt kādu palīdzību, jo nav jāsākt no nulles. Nē, noteikti, nē, ja jau es tur kaut ko nesaprotu, es jau noteikti pazvanu, pasaku, man parāda, pasaka, kā vēlreiz atgādina. Man jau ļoti palīdz arī tā grāmatiņa. Jo tur man viss ir uzrakstīts, ka nu man kaut kas ir aizmirsies, es pašķirstu to grāmatiņu, tas man tur jāuzspiež, un tā kā tā grāmatiņa arī daudz palīdz. Vēl kāda aktuāla lieta, tas ir tāpatās kā droši vien ar jebkurām zināšanām, nu viņas ir jāizmanto visu laiku, mēs zinām, cik strauji mums attīstās tehnoloģijas, ja šobrīd kāds seniors šos kursus beigs, bet nepielieto šīs zināšanas ikdienā, nu pēc kāda laika iespējams viņas jau būs, es negribu teikt gluži nederīgas, bet tomēr tās tehnoloģijas attīstās ļoti ātri. Vai arī par to ir domāts, jo ja mājās nav šī datora un viņa nav arī, es nezinu, bērniem vai tuvākajiem kaimiņiem, tad kur ir tā vieta, kur tomēr ar šo datoru tikties? Izmanto bibliotekas publiskās. Ir arī situācijas, kad vairākas draudzenes kopā seniori saka, kad mums šovakar ir tikšanās, jo viena ir mājās dators, un tad mēs satiekamies pasēdēšanu kopēju. Bērnu datori, bet jā, nu tā ir problēma visiem. Ja zināšanas neizmantos praksē, nenostiprinās, tad pēc tam paliks tikai tā informācija, ka zina, ko tur var izdarīt internetā, bet kā izdarīt būs aizmirsies un būs jāatkārto. Vai šie senioru klubi arī ir vietas, kur tiek izmantoti datori, pēc jūsu pieredzes? Ko seniori, kuri atnāk uz kursiem un stāsta, kur tad viņi lieto šo datoru? Par oficiāliem klubiem neesmu tā līdz šim painteresējusies, bet tieši šodien mums bija saruna, kad jāpaskatās šīs mājaslapas un arī jāiepazīstina. Droši vien arī informācijā jāiekļauj grāmatā, jā. Gulbjakungs, ir vairāk savdabīgi rekordi, par kuriem mēs jau mūsu klausītājiem es ieteicos, bet nu tad izstāstiet, kas tad ir par rekordiem. Jā, tiešām es biju pārsteigts uzzinot par to, kad ir šāda cienījuma vecuma seniori. Arī pie mums ir mācījušies, mums ir kundze, viņai ir 93 gadus, viņa sauc Aina Rodrigues Mata, un viņas galvenais moto ir, ka viņi vēlas dzīvot un neapstādināt savu aktivitāti, jo savādāk, protams, viņi domā, ka viss ātri, pietiekoši ātri izbeidzās un izskatās, ka viņai tas līdz šim ir izdevies. Viņas mērķis mācoties bija uzzināt, kādā veidā var elektroniski labāk sazināties ar draugiem visā pasaulē, kur viņai esot. Diezgan daudz viņa prata rīkoties ar e-pastu un gribēja apgūt vairāk, kā lietot internetu mājaslapas un Google lietotāju. Un viņa tiešām ir sabieriski aktīva kundze, interesējās par aktivitāti, par to, kas notiek pasaulē, abonē 6 laikrakstus un arī ārzemju laikrakstus, respektīvi viņa pietiekoši plašs redzesloks. Un jūlijā sākumā viņa apmeklēja tās apmācības Āgenskalna valsts ģimnāzijā. Tā kā tiešām ļoti respektējams piemērs. Un vēl mums ir arī kungs, 91 gadu vecs, Alberts Fricis Pietuks, un viņš arī skatās nākotnē, neskatoties uz savu cienīmo vecumu un domā par dažādām biznesa iespējām. Viņš ir apguvis ārzemēs dzīvojot vairākas valodas un meklē iespējas, kā viņš varētu tulkot no franču, spāņu, angļu un vācu valodām. Arī mēs redzam ļoti aktīvs zinošs un attīstīties gribošs cilvēks, un viņš arī vēlējās papildināt savus datorprasmes, īpaši e-pastu, jo, protams, lai nodarbotos ar biznesu, ir mūsdienās ir jāspēj komunicēt elektroniskā formā, un arī viņš ir izgājis apmācības,
Un viņš tieši bibliotēkā ir lietojis datoru, kā mēs esam to noskaidrojuši. Tāpēc lūk šādi ļoti cienījami un respektējami piemēri. Un iedvesmojoši, ļoti iedvesmojoši arī daudz jaunākiem senioriem. Tāds tiešām pozitīvs piemērs, un pat ne senioriem arī man tas ir brīnišķīgs piemērs, kad arī pēc 90 gadiem tev ir jāspēj sevi atjaunot un mācīties visu jauno, kas notiek pasaulē. Vandes kundze, ja mēs runājam par tādu tuvāku vai tālāku nākotni, ko jūs vēl vēlētos apgūt? Par Skype jūs minējāt, bet vai ir, nu es negribu teikt problēma vietas, bet kādas domas vēl? Kas tas būtu varētu saistīts ar datoru? Es gribētu vēl tos draugus apgūt. Nu, kā varētu, teiksim, sarunāties, sazvanīties, bildes paskatīties. Vai šīs trīs dienas bija par maz? Šie kursi varētu būt vēl ilgāki? Jā, varēja būt kādu dienu ilgāk. Tas gan būtu vērts. Es uzreiz jautāšu Gulbja kungam, es negribu jūs konfrontēt, bet varbūt par to mēs varam padomāt tuvākā vai tālākā nākotnē. Protams, mēs arī cenšamies ņemt vērā to, ko mums seniori stāsta un to, kas ir jāuzlabo apmācības programmā. Es tikko pamanīju arī, ka mums kaut kādas nianses ir arī tajā grāmatiņā jāpapildina. Vai tā būs garāka programma vai savādāka programma, to tad mēs skatīsimies, kad viss būs beidzies, jo arī pēc pagājušā gada mēs esam būtiski pagarinājuši programmas to garumu. Pagājušā gada bija tikai viena diena, šogad jau, kā mēs redzam, ir trīs dienas un daudz plašāks formāts un arī grāmatiņa parādījusies. Un tāpēc arī uz nākamo gadu es ceru, ka mums izdosies kaut ko uzlabot esošajā programmā, lai mūsu pensionāri uzzinātu vēl daudz vairāk, un arī tehnoloģijas mainās, varbūt kaut kas jauns parādīsies nākošgad, ko mēs gribēsim iemācīties. Es aicināšu arī mūsu klausītājs iesaistīties mūsu sarunā un uzdot savus jautājumus, droši jūs to varat darīt, tālruņa studijā 67222888, 67225599, varat elektroniski mums rakstīt, un šeit pāris jautājumu jau ir atrakstīt. Artis, piemēram, jautā, vai Latvijas Telekom plāno piedāvāt nevien bezmaksas kursus, bet arī lētākus datorus, kā tie šobrīd ir iegādājumi lielveikalos vai veikalos specializētajos, vai par tādiem plāniem jūs kādreiz esat domājuši? Jāsaka, ka dators mēs pārdodam arī Telekom veikalos, un cenas, protams, ir visdažādākās atkarībā no datora komplektācijas. Protams, viņš lētāk parasti ir tad tāpat kā arī pie visiem citiem pārdevējiem, ja līdzi tiek pirkts Telekom internetu vai televīzijas pieslēgums. Līdz ar to es aicinu nākt uz Telekom klientu apkalpošanas centriem un veikaliem. Praktiski visās lielākajās pilsētās tādi jau ir pašlaik, un izvēlēties sev piemērotāko datoru. Kāds klausītājs? Lūdzu, halo. Labrīt. Labrīt. Es esmu no Liepājas. Margarita, vai tā grāmatiņa kaut kur ir nopērkama? Jautājums, paldies. Paldies. Grāmatiņa ir bez maksas un ir pieejama kursu beidzējiem, un tur tiešām ir jāpiesakās uz šiem te bezmaksas kursiem. Jāvēlta tikai savs laiks, 12 stundas, un tad jūs bez maksas saņemat grāmatiņu tirgot, mēs viņu neplānojam. Es domāju, ka tomēr šī ir sociāla programma, un mēs tiešām vēlamies, lai viņa tāda arī paliek. Nav mūsu mērķis no tā pelnīt naudu. Bet ja atnāk kāds cilvēks, kurš izmanto šos kursus, bet tomēr saprot, ka viņa priekšzināšanas ir jau tik labas, ka viņam šie kursi ir tikai kā atgādinājums, vai tad šādā veidā var šo grāmatu iegūt? Pēc kursiem? Grāmata papīra formātā ir kursantiem, bet var izmantot pieslēdzies Latvija mājaslapu, kurā arī ir šī informācija, ja jau cilvēkam ir priekšzināšanas. Kā ir ar strādājošiem senioriem? Kā jūs sakombinējat šos laikus, lai cilvēkiem tas būtu izdevīgi apmeklēt kursus? Kursi tiek organizēti visas dienas garumā, un sazinoties tiek piedāvāts izdevīgākais laiks, vai tā ir pēcpusdiena vai vakars, un arī cilvēki piesakās dažādos laikos, un arī pensionāri ir tikai, teikšu, puse varbūt, varbūt nedaudz vairāk kā strādājoši cilvēki, kuriem pēc 50 arī ir, viņi paredz, ka viņiem šis dators būs vajadzīgs vai darbā,
vai brīvajam laikam, bet līdz šim nav bijusi saskarsme ar to, ka dators ir nepieciešams. Un tāpēc ir dažādi cilvēki, ir pirmkārt Rīgas domas darbiniekiem, tai skaitā skolas mūsu tehniskajiem darbiniekiem ir nepieciešams šīs zināšanas, jo nu, Rīgas doma arī visus pakalpojumus, nevis visus, bet daudz pakalpojumus un informāciju pasniedz elektroniskā veidā. Jā, ir, piemēram, bijis policists ieradies uz kursiem formas stērpā ar rāciju skanošu un apvienojot, mēģinot apvienot ar darbu, tā kā arī strādājoši cilvēki labprāt izmanto šos kursus. Klausītāja jautājumu, lūdzu, labrīt. Halo. Labdien. Lūdzu. Es atvainojos, es nedzirdēju sākumu. Es gribu pajautāt, kurā vietā var pieteikties uz tiem kursiem. Es esmu arī pensionāri un es neesmu Rīgā, bet esmu rajonā, Madonas novadā. Un pirms sākumu datoram apgūt bibliotekā, nu, teiksim, draugos sūtīt vēstules, aizrastīt kādu vēstu un pastaigāt par, nu, tiem delfiem un tā tik daudz es varētu, bet man gribētos, piemēram, iemācīties bildes pārsūtīt to pašu Skype, arī tos no banku norēķināties, gribētos padzināt, un kurā vietā varētu vēl pieteikties uz tiem kursiem nodos. Jā, tūdaļ jums izstāstīsim. Jā, tad pieteikties visvieglāk var zvanot uz bezmaksas tālruni 800-00-0822, tas ir vienkāršākais veids. Un, protams, var arī interesēties savas pilsētas pensionāru biedrībā un arī paši skolotāji publicē šo te... Skolā? Skolā arī savā. Un tad apmācība vietas, kur notiek šī te apmācība, var apskatīties... arī internetā www.pieslēdzieslatvija.lv un arī www.1188.lv. Tad apskatamies, kura skola ir tuvākā internetā un tad zvanam uz šo te bezmaksas tālruni 800-00-0822. Vēl kāds jautājums, lūdzu? Halo! Labrīt! Labrīt! Man būtu tāds jautājums, kādā valodā izvēlēties programmatūru, latviešu vai angļu? Mani dēli saka, ka labāk angli, es esmu vieglāk sazināties. Kādas ir jūsu domas? Paldies. Nu, droši vien tādu valodu, kā jūs labāk pārvaldat. Jāsaka, ka man pašam arī ir visa programmatūra angļu valodā, jo teiksim, tie latviešu tulkojumi nevienmēr ir veikli, bet es labāk jautātu tad Vandas kundzei, kā viņai ir. Kā bija jūsu gadījumā? Kā jūsu gadījumā? Es nesapratu jautājumu. Latviešu valodā jums bija vieglāk izvēlēties programmatūru? Jā, noteikti. Nu, tā arī ir ļoti vienkārši atbildi. Jo laikam jāskatās, kādu valodu jūs pats labāk protat, jo mācīties no jauna tos angļu visus nosaukums ir, manuprāt, grūti, ja jūs to pamatu valodu pats nezināt, jo bieži vien ir tie kļūdu paziņojumi un dažādas lietas, kas grāmatās, mācību grāmatās parasti neparādās. Tad ir jāapgūst gan dators, gan valoda. Gan valoda, jā. Šobrīd laiks mūzikai un tad turpināsim raidījumu.